Laulība kārtība draudzē. Laulība kārtība draudzē. Ja? Divi jauni cilvēki. Šeit, mūsu draudzē, grib laulāties. Galvenais kriterijs ir, ka šie cilvēki abi ir uzsami Dievam un draudzē. Uzsami Dievam un draudzē. Un viņi ir nobrieduši laulībai. Nobrieduši laulībai. Viņi nav punču tapas. Viņi ir nobrieduši. Galvenais nosacījums. Pirmais ir, ka viņi ir uzsami Dievam un arī draudzē. Ja? Protams, visās šajās punktos, ko es tūļu minēšu, viņi tur nav daudz, mācītājs individuāli runā ar kandidātiem un katram kandidātam atsevišķi pielāgo atsevišķi noteikumus. Bet pamatā viņi būs šādi. Ja viens cilvēks, kandidāts, kas vēlas laulāties, ir no mūsu draudzes, otrs ir neticīgs cilvēks. Nav ticīgs cilvēks. Bet viņš nāk uz draudzi un vēlās, tā kā, kaut ko mainīt un tomēr dabūt to meiteni. Tad tiek dots pārbaudes laiks. Nu, pusgads būs minimums. Visizmāk, gads tas būs. Viens gads, kur šim cilvēkam ir jāpierāda to, ka viņš tiešām Jēzu ir pieņēmis un ka viņš dzīvo saskaņā ar Dievu gribu. Ka viņš uzsams Dievam un draudzē. Pēc tam viņi var sākt draudzību, tikai pēc tam var sākt draudzību. Pirms tam nav jēgas draudzībai, jo kas notiek parasti? Cilvēks saslimst ar to slimību, ko sauc mīlestību. Un tad viņi vairs neko neredz, viņi nāk uz draudzes, tikai lai paskatītos viens uz otru. Vai, viņi sēž man aizmugurē, kas ir jūti viņu. Un cits vairs nekas nav. Kalpošana vairs nevajag, grupiņš vairs nevajag. Mēs pārtiekām viens no otra un nevis no pārtikas precēm. Vairs nevajag ēst un apetīte ir pārgājusi. Un acīs ir rozā atspīdums. No rozā brillēm, kas ir uz acīm. Mēs Helvija manu sievu uzdāvēdāju dopriek no tām. No tām uzlīmītām sakrāja uzlīmītas no Elvīša un nopirkt dzīvnieciņas, surikātiņu un kaķīti. Un tam kaķītim roze astiņas. Man stāvēja uz rakstām gal gan kaķītis, gan surikātiņš gaidīja man tur. Vai, tāds mīļš, vai. Un tur roze astiņas astiņās. Tā vien traka slimība, no kur ir jāārstē, draugi. Viņi ir jāārstē. Lūk. Pēc tam, kad šis pārbaudes laiks izturēts, viņi sāk draudzēties. Un ja tad draudzības laikā neatklājās kaut kas ekstra, nu es nezinu tur. Es pēc tam par to parunāšu, kas. Tad notiek sadarināšanās un pēc tam laulības. Ja abi divi kandidāti ir no vienas draudzes, no mūsu draudzes, abi divi kandidāti no mūsu draudzes ir, tad grupas vadītājs dod rekomendāciju, arī es kā mācīties skatos, vai abi šie cilvēki ir garīgi nobrieduši, vai viņi ir arī fiziski nobrieduši laulībā. Un ja viņi jau ir pārbaudīti uzsami Dievam un draudzē, uzreiz ar sāna draudzību. Nolēma, ka jau mēs atnāk pie manis, nu mēs gribam tā kā kaut ko sākt bīdīt. Ok, ja visi kārtībā draudzē, Bībele lasa, Dieva lūdzu, viss normāls, draudzes loceklis ir. Sākiet draudzību, noliek precīzi, nu cik tur, 3 mēneši piemēram, tur 2 mēneši, 3 mēneši noliek draudzību laiku. Draudzība notiek tikai pa aļo maļo ar mēru. SMS, ar mēru. Un ar ēpastiem. Ar mēru, draugi. Tikrīz tas būs pāri mēram. Parādīsies rozā krāsa tev sejā. Un būs problēmas. Es tev nopietni var tā saslimt, ka tu pats nebūs laimīgs. Nelaimīgs tu būsi. Var tā saslimt. Tā ir elku kaupība, draugi.
Elku kalpība. Tu pielūdzi cilvēku. Atceries, apsēstība. Kas ir apsēstība? Kad tev ir tikai viena taisnā, viens objekts kaut kāds, un pārējais ir mazsvarīgs. Tu saproti to? Tu neizpildi elementāras vairs pienākumus. Ģimenē, piemēram, kalpošanā, darbā, viss tiek traucēs, neizpildi pienākumus. Tā ir apsēstība. Kontrolē savas emocijas, kontrolē viņas. Arī laulībā nevar tik ļoti pieķerties, ka viss Dievs ar pat Dievu pat aizmirst. Tātad, ja viss ir normāli, viņi sāk draudzēties ar mēru. Viņi netiekās divatā, nekad un nekur. Jo pakaļ staigā visi itāļu ģimeni, mēs skatījāmies. Skatījāmies filmiņā. Un retas tikšanās var būt, retas tikšanās, līdera uzraudzībā. Līdera mājas grupa, vai no vienas grupas, vai otras grupas vadītāja uzraudzībā. Jeb arī tā cilvēka uzraudzībā, kur deleģēja. Nu, kafenīcā pasēdē, bet tur ir trešais cilvēks. Tur ir trešais cilvēks. Atnāca ciemos, bet tur trešais cilvēks ir līdzi. Ne mamma un ne tētis. Nē. Mammas un tēti visbiežāk, kas ir pagāni paši, viņi tur normālas lietas, ka pirms laulībā jāizmēģina viss ir. Tie nebūs uzraudzītāji. Šeit nav tie principi, ka tētis, mamma izdod laulību, izdod pie vīra, te nedarbojās. Te eku tētis ir. Šitas tētis te būs. Un nekas te nebūs, tā kā paši grib. Un pēc tam paši būs laimīgi. Paši būs laimīgi pēc tam, ka viss bija pareizi. Un neizvēlies kaut kādu, zin, tur. Lūk, padraudzējās, sadarināšanās, nākamais vīrs nopērk gredzenu, nu, vienalga kādu, uzdāvina visiem draudzes priekšā. Un visi zina, lūk, tie te ir abi divi sadarināti. Tad, kad tu esi sadarināts, tu jau esi tikpat kā vīrs un sieva. Ā, tad var jau sākt visu kaut ko? Nevar. Draudzes priekšā tiek noslēgta laulība, cilvēku priekšā. Kas ir laulība? Derība, līgums, cilvēku priekšā, liecinieku priekšā. Dieva un cilvēku priekšā noslēgs līgums. Ir jāsalaulājās, jāsarakstās, ir zaksā, bet tur nav pirmais skūps. Tur nav pirmais skūps zaksā. Tur tu saraksties likumu priekšā. Valsts formalitātes nokārto likumu priekšā. Šeit, Dieva priekšā, un tikai pēc tam ir pirmais skūps. Un pēc tam tu vari darīt visu, ko tu vēlies. Tikties, dzīvot kopā. Tad viss ir savās vietās un uz priekšu. Un tad var izbaudīt visu to, ko arī Pāvils saka, ka tādiem arī savas miesas bēdas būs, viss kas jums būs. Brīdlis var atļauties arī vairāk bišķiņu panāstāt. Tad, nu, viss kaut ko medus mēnesi var uztaisīt. Tad medus mēnesi ir labi būt uztaisīt, jo pēc tam švakā būs ar tiem medus mēnešiem, kas sāks kopā dzīvot, bet sākumā var būt, ka kaut kas izdodas. Okay. Ja cilvēks atnāk no citas draudzes, tad precības starp dažādu cilvēku, dažādu draudžu cilvēkiem. Ja cilvēks ir no draudzes, kurš neatbilst Bībelē šī draudze, nu, tas ir pagāns. Jā, tas ir paskats pagāns. Visā pat kā pagānam. Ja cilvēks nāk no tādas draudzes, kas ir bībeliska draudze, tad jānāk vai no šo draudzi abiem, vai no to otru draudzi. Nevar būt divās dažādās draudzēs. Nu, ja padomā, tu kalpo vienā draudzē, vienā Rīgas galā, otrs kalpo otrā Rīgas galā. Arba divi kalpotāji. Plus katram darbs vēl ir. Vai jūs vispār kopā būsit kādreiz? Mācībā ir atšķirības. Būs konflikts. Kāpēc tu māc tā? Es esmu galva. Kāds tu galva? Man ir mācītājs. Man arī mācītājs. Tāda laulība, viņa nevar būt veiksmīga. Ir jāpārnāk kā vienu dienu uz vienu draudzi. Taču, protams, kaut kādus izņēmumu gadījumu, ir dažādas sarežģītas situācijas. Visur ir kaut kādas izņēmumu gadījumu, kur tāpēc katrā gadījumā ir atsevišķi konsultants viena mācītāja. Un katram gadījumam tiek pielāgot nu, konkrēti tie mēri, kā rīkoties.
Es pieļauju, ka var būt kaut kāda varianta, ka tiešām ir dažādas draudzes, arī var, ir pieļaujas kaut kad, bet nu, tas nav pareizi. Bet situācijas ir dažādas. Un ja cilvēks nāk no citas draudzes, mums vajag mācīt rekomendāciju no tās draudzes, bet nu, es jau te mēģināju rekomendācijas jau no diviem mācītiem ņemt, jo gribēju. Atbildes bija smieklīgas. Tas raksturojums, ko man iedod, viņš ir smieklīgs. Nekas, nulu vispār. Viņi nepazīst savus cilvēkus vispār. Nav raksturojumi. Ko tas nozīmē? Pārbaudes laiks šeit draudzē. Cilvēks nāk šeit draudzē, ir pārbaudes laiks. Nu, nebūs tā kā cilvēkam no pasaules, bet būs nu, vis, 4 mēneši vismaz. Jābūt ir. Lai arī mēs redzam, ka viņš tiešām normāli tic, viņš lūdz Dievu, viņš kalpo. Un tad var sākt draudzību. Pirms nav pagājis pārbaudes laiks, nav ko draudzēties nemaz vispār, nav ko slimot. Aizmirsti. Bet ja kandidāti ir vairāk mazāk piemēroti, visi ar Dievu kārtībā, tad jau var sākt draudzību arī. Kāpēc vajadzīgi šī draudzība ir? Nu, lai iepazīt viens otru. Varbūt, ka nav piemērots, bet atceries, tajā brīdī, kad tu izvēlējies, jo es gribu ar viņu, tu jau faktiski jau esi jau apresējies. tu jau esi apresējies, bet varbūt tā, ka tās draudzības laikā atklājās tādas lietas, kas laulību padara neiespējamu. Un tad laulība nenotiek. Ir lietas, ko tu vienkārši nevar zināt. Būtu labi jau, kad, protams, pirms draudzības sākšanas jau, ir konsultācija ar mācītāju, un tās lietas jau viss tiek noskaidrotas, bet nevienmēr visu var noskaidrot. Nu, piemēram, kas, piemēram nu, es, tur dažādi varianti var būt, bet variants piemēram. Sāk draudzību divi cilvēki, un pēkšņi izrādās, ka viens no kandidātiem ir cits valsts pilsonis. Nu, piemēram, kaut kas nav kārtībā ar dokumentiem un nav iespējama laulība. Nelegāls imigrants. Nu, kas? Pilna Latvija. Un atklājās, nav iespējama laulība, tas nav iespējams. Kas vēl? Pēkšņi atklājās, ka? Nu, pagaidi, ko es esmu pierakstījis? pagaidi. Ah! Atklājās, ka ir kredīts. Kredīts. Bankā. Liels kredīts. Un ja, vēl jau vairāk, ja viņš to ir noslēpis, tad vispār par laulību neiet runa. Nosacījums laulībā ir brīvi no kredītiem. Tās ir nosacījums. Brīvs no kredītiem. Un arī, protams, ir atsevišķi gadījumi kaut kādi ir, ja, ka tur var kaut ko arisināt un runāt. Bet reāli atklājās tāda lieta. Nu, tu jau laulībā ņem to kredītu pats. Ja tu precies ar šo cilvēku, tu ņem šo kredītu. Neārstējām slimību. Piemēram, nebūtu tas labākais iemesls, protams, tas, lai neprecētos. Un tomēr, tas arī ir svarīgi. Aids, piemēram, nu, viņš nomirst to pēc piecām dienām, vai ir vērts precēties? Seks nevarēs būt, jo tad tu arī nomirsi. Ir jēga? Vai abiem vispār ir jēga precēties? Abiem, vai vispār jēga ir? Nu, nav jau, jā. Kaut ko sakāpu galvā, es gribu tagad. Nu, bet padomā ar galvu. Vēl, tu sāc draudzēties un pēkšņi tu jūti. Cauri sarunām iet, a viņa bija tāda. Viņa teica tā. Nu, tu jūti, ka viņš vēl nav sarāvs saits ar kādu citu partneri iepriekšējā. Kādu laulību? Un ja arī pirms salaulājās, ka nolēm to darīt, ja ir vecā dzīvē bijuši partneri, visas bildes, visus priekšmetus, visu ārā,
Mēs apresējāmies. Visas bildes, gredzenus, visu izmetām. Momentāli, uzreiz, vispār. Uzreiz, abi divi. Un mums neies tu nemācīja to nemaz. Mums nemācīja to darīt. Es vienkārši nevarēju. Jo, reku, ir mana sieva uz visu mūžu. Reku, es esmu viņas vīrs, viņas princis, mana princese. Viss. Un man tur kaut kādas fotogrāfijas no vecās dzīves. Viss. Viss miskas te. Grazana kaut kāda bija, arī tu bija zelta kaut kāda. Viss bija ārā. Pareiz? Viss ārā bija uzreiz. Uzreiz. Vispār bez vēlu runas. Un bez kaut kādas tādas piespiešanās pat īstenībā. Bez problēmām. Visu ārā. Nekādas atmiņas. Tagad ir tā ir tavs sieva, tas tavs vīrs, viss. Lūk, var būt kaut kādi iemesli, kas atklājās pēkšņi, kas... vēl kāds iemesls var būt, nu, piemēram. Un nopietnas iemesls, tu domā, nē, tas sīkums, tas nebūs sīkums pēc laika. Piemēram, vīrs grib pārcelties dzīvot uz laukiem, sieva negrib. Un tas ir nopietnas iemesls. Es nesan runāju ar diviem kristiešiem. Viņi kalpo jau 100 gadus. Un kad viens no viņiem bija uz nāves guldu bez mazvai, es par viņu lūdzu Dievu, viņš piecēlās. Un viņi ir pateicīgi. Es tā bišu pārspielēju, galīgi nāves nebija, bet nu, bija smagi slims, nopietni bija. Gājām uz slimnīcu un runājām veseli, visi kalpoja, bet divi. Un meitu izpricināja cilvēkam, kas dzīvo kaut kur Tadžikistanamā. Es nekā... Kā... Vai no Tadžikija vai Armēnija? Armēnijā, man liekas. Armēnijā. Armēnim. Uz turien izpracināja meitu. Kur tagad ir meita? Latvijā. Un kur ir vecais? Armēnijā. Viņi negrib tur dzīvot. Nu, padomā Armēniju un Latviju. Salīdzim. Kur labāk ir? Latvijā. Pārreizi. Pārreizi. Ir ļoti svarīgi savu dzimteni. Vieta, kur audz, un tā, nu, ir svarīgi, un ja tiešām tu, nu, ir svarīgi, ja to nevēlās mainīt, nu, kādas precības, un reizē tas varbūt ļoti nopietni, nu, kurš no jums tagad precētos uz Krieviju, uz Krīmu? Es, kad braucu uz Ukrainu evaņģelizācijā, es braucu apkārt Līkumu, apkārt Baltkrievijai, Pat taisnot caur Baltkrieviju var izbraukt. Es apkārt braucu. Kāpēc? Es tur savu kāju negribu spert. Savu kāju negribu spert ne Baltkrievijā, ne Krievijā. Tā ir mums naidīga zeme. Mēs priekš viņam esam fašisti esam. Kas tur ko braukt? Pēterburgā kaut ko paskatīties varētu. Ko vēl Krievā var redzēt? Sopkas mēžus ezers. Viens ezers, Baikals, un tundra un eglis. Vai tikai tev nav kaut kāda nepiedošana? Vai tikai tev kaut kāds seņš nav izsūtītie kaut kur uz Sibīrī bijuši? Nav. Man nav izsūtīti bijuši, bet aizbēga uz Austrāliju. Paspēja. Un vēl tagad tur dzīvo. Evakuējās uz Austrāliju. Lūk. Tā kā es savus smeitis un savus dēlus uz Krieviju nedošu. Ābēd. Izņemot kāds īpašs gadījums. Nu, slepenā kaut kādā operācijā. Slepenā operācija vai kaut ko tādu. Ja? Nu, ja Dievs teiks, tad jābrauc, ko darīs. Atceraties, inkontrā skatījāmies to filmu par atmodām, tās filmas, ja? Tur tie Kalifornijā, kur bija tā atmoda, tas Beckets vai kā viņš to vīru mācīja, to viņš teica, Dievs man saka, braukt uz vietu un palikt, nu, ka tur ir jāņeļubļu, no, na katoriem nietu nekakova ģēla vapšē, ne? Nav nekāda daigra šo zemi, man šo pilsētu, no, es viņu nemīlu, un tieši tur Dievs saka, vai tu esi gatavs manas dēļ te palikt, nu, ko lai es saku, nu, jāpaliek. Un tieši tur Dievs arī uztaisīja atmodu. Un jaunlaulātajiem pirms pašu laulības arī konsultācija īs. Īs pamācīja mīlēšanā pie mācītāji. Jā.
elementāras lietas, kaut arī viņi saka, ka viņi zina, bet īstenībā tāpat jau nezina nemaz dažas lietas, kuras derētu zināt. Lūk, un tās es arī instrukcijas nedaudz nelielas dodu. Arī man tāda bija, ka mēs precējāmies no manu mācītāju. Un jaunolātē, paliek dievkalpojumā. Apricējās, paliek dievkalpojumā. Un pēc tam dodās savās gaitās fotografēties. Tāda kārtība ir mūsu draudzē. Nu, apmēram. Kā Arvis saka, nu, tā kaut kā. Tā kaut kā. Pirms laulībām nekāda sakara. Tikšanās tikai uzraudzībā un kontakts tikai pēc tam, kad ir nolēmts, kad ir atļauj kontaktēties vispār. Lai nav liekas galvas sāpes pašiem, arī draudzē. Lai nav pēc tam neviens jāizmet no mūsu vidus. Katrs bija rakstījis Pāvils, saka, izmetiet no vidus vispār ārā. Ja, nāk uz konsultāciju. Vai es nevaru savu tēvu sievu sākt draudzīt? Es saku, nu, dēls, nu, viņa taču ir tava tēva sieva. Nu, kas tad ir man? Iemīlējos. Te jau arī daži labi pa vairākam reizam iemīlējušies, vai ne ir? Meitenēm patīk. Kur te hormonu tām meitenēm? Cik jums te hormonu ir? Daudz. Un cik man ir? Viens? Nu, sievietēm tur visu tur vārās, vairāk tur visu tur, visām pusēm tur, visu strādā. Fū, tur. Viņi visu redz vienlaicīgi. Es skatos uz ceļu un varu tikai braukt. Bet sieva var braukt un krāsoties un visu kaut ko var darīt. Nu, man, viņi vēl to nedara, bet nu, viņi tā var. Es redzu mašīnās to. Sieviete brauc, poklītis priekšā uz krāso lūpes. Es redzu to vienkārši. Redzēju vienam draudzes loceklam vienreiz. No, viņi nezināja, ka es braucu no pakaļas. Nu, baigi gasēja pa pilsētu 70 pirmkārt jau. Brauc, vēl tā. Spogulu sārā, uzkrāsojot vēl. Es biju aizmugurē, redzēju. Es pēc tam teicu, not too light. Not too light. Nu, tā meiteris šādi tāda pamanos, tā skatos, tā iemīlās. Oh, iemīlējos, ko es tagad daru, ka tu iemīlējies atkal. Nu. Aizmirst, izmet no galvas, es palikšu Dievu par tevi. Paiet kā nedēļa, oh, viss normāli, labi, ka tu mani parunāji, man labāk palikšu. Kā es tā varēju? Nu, noteikti tādi šie zimenes spērieni. Labi, jo, lai Dievs tev bagātīgi svētī, laulība, lai ir godā visiem, čau līdz nākamajai reizei, mīlu!